Re, viss ēters ir te! Ķekavas novada domes priekšsēdētājs pirmais vietnieks Aigars Vītols šodien paziņoja, viņš uzņemas politisko atbildību saistībā ar knābu veikto izmeklēšanu un atstāja amatu Ķekavas domē. Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja pārmetumus Vītols noliedz. Turpina Zando Zobalodi. Korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja piektdienā aizturētais Aigars Vītols stāst, ka knaba telpas esot pametis tajā pašā dienā. Šodien Ķekavas novada domas telpās viņš paziņoja par politiskās atbildības uzņemšanos. Pilnībā noraidu pret mani vērstos knaba izteikumus, pārmetumus un iespējamās aizdomas. Diemžēl man nesaprotam apstākļu dēļ, man ir liekta iespēja sniegt skaidrojumu. Un lai novērstu turpmāku neslavas celšanu Ķekavas novada domē un pašvaldībai kopumā, un uzņemoties politisko atbildību par radušo situāciju, esmu pieņēmis lēmumu atstāt domas priekšsēdētāja pirmā vietnieka amatu līdz apstākļu noskaidrošanai. Vītols neatklāja ne viņam piemēroto drošības līdzekli, ne arī informāciju par kriminālu procesu ietveros aizturēto fizisko personu. Ķekavas novada domas priekšsēdētāja Viktorija Baira minēja, ka Vītola iesniegumu saņēmusi un rīt sasauks pašvaldības ārkārtas sēdi, lai lemtu par Vītola atbrīvošanu no priekšsēdētājas pirmā vietnieka amata. Viņa norāda, ka knab domi par kriminālu procesu nesot informējis. Vītola kunga aizturēšana man, tāpat kā daudziem maniem kolēģiem, ir liels pārsteigums, ņemot vērā to, ka domas priekšsēdētāja vietniekam nav tādu pilnvaru rīkoties vienpersoniski vai veikt kāda veida ietekme uz maksājumu aizturēšanu vai veikšanu. Atgādināsim, ka knab Vītolu un vienu fizisku personu aizturēja piektdienu saistībā ar 12. Augustā uzsāktu kriminālu procesu. Knab izmeklē aizdomas par kukuļa pieprasīšanu lielā apjomā. Tiek izmeklēta versija par 30 tūkstošu eiro vērtu kukuli, ko amatpersona iespējams pieprasījusi, lai uzņēmējs par darbu projekta ietvaros saņemtu pēdējo maksājumu no Ķekavas novada domas. Zando Zobalodi, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.